1. Februārī Madonas pilsētas otrās vidusskolas sporta zālē pulcēja stiprākie apkārtnes cilvēki. Tur norisinājās Madonas novada čempionāts spēka trīsciņā bez ekipējuma. Čempionāts reizē bija arī Latvijas kausa sezonas atklāšana. Madonietis Mārtiņš ar šo sporta veidu nodarbojas vairāk kā 10 gadus. Pārstāvam Madonu. Pagājušajā gadā bija kausa kopvērtējuma kopā, kopvērtējumā Madonai otrā vieta visā Latvijā no 70 komandām. Tikā nobeidni trenējamies. Kādi ir tādi jūsu paši lielākie sasniegumi? Latvijas čempionātos ir bijušas medaļas. Otrā, trešā vieta bijusi kausa posmos. Pirmās vietas ir bijušas. Tad Lietuva bija startotiskās sadarbībās, tur bija sestā vieta, bet priekš sevis labi. Lai arī šķiet, ka spēka trīsciņi ir tipisks vīriešu sporta veids, tas iemanto arī un lielāku popularitāti arī sieviešu vidū. No aptuveni 60 čempionāta dalībniekiem 10 bija daļā dzimuma pārstāvis. Madonieta Ieviņa Liģere ar šo sporta veidu nodarbojas 3 gadus, un šajā laika posmā ir izcīnījusi Latvijas čempionas titulu spēka trīsciņā 2 reizes. Optimistiski viņa runā arī par nākotnes plāniem. Trenēties, startēt, aicināt citus trenēties un piedalīties sacensībās. Sporta veidu popularizēt, lai vairāk sportisku cilvēku. Gulbinietis Aigars ar šo sporta veidu nodarbojas te jau 20 gadus. Savulaik iegūts arī augstas vietas Latviešu čempionātos. Pašlaik viņš organizē Gulbinas komandas darbu. Kāpēc izvēlējies tieši šo sporta veidu, viņam grūti atbildēt. Patīk noskaidrot, cik ir mana, teiksim, tā ķermeņa robežas, cik viņas ir mūsu cilvēku tās iespējas. Teiksim tā. Vienkārši es jaunībā sāku 13 gados nodarboties, tā es arī nodarbojos vēl joprojām. Spēka trīsciņā ietilps 3 vingrinājumi – pietupieni ar svarastieņu uz muguras, svarastieņu spiešanu guļus un svarastieņu vilkšanu no zemes. Absolūti spēcīgākie vīrieši šajās sacensībās bija Aleksandrs Ņikitins ar iegūtiem 442,78 punktiem, Mārtiņš Lielups ar 395,18 punktiem un Jānis Kravulis ar 383,49 punktiem. Sieviešu kategorijā Lauras Plūca Inna Tretjeka ar 437,78 punktiem, Ieviņa Liģere ar 351,87 punktiem un Inese Brazinska ar iegūtiem 241,15 punktiem.